Ah, forši. Man vispār pistoli nav iedot. Stūbē sasalts. Ir palāk pie komandieru, tu esi arī. Oh, fuck. Ops! Izskats, ka zin kāds prikols te ir. Ka man iedod lodzes tikai pāris. 5 lodzes kaut kādas. Vienu aptveru, ka ruču, es varētu nevaru novākt. Ā, ne, teiks dabūju kaut kāds, tam nevarēja pārlādēt. Spalm divi dzimstam. Esmu dzīvi savā projām. Un es esmu tur mapē skatājies pa kreisi, tur, kur viss bars ir. Nā, D4, C4. Zinu, tad redzu, es esmu teisti tur. Tu esi... Foršs komandieris, vienkārši nesās paukš. Atklātībā. No šāviena, viņš tur ļogās kaut kā asiņo. Tu esi? Uz priekšu jau viņu bāzē tikko. Baig daudz šeit tev. Tikiet mums ir iedot. Nošaut šā, jā, šo vienu vēlreiz. Es uz peronu esmu. Nu, tad tur uzmanīgi, tad tur mūsu cilvēks pa vierē iedos. Es tur pa labi uz kapsētu, kas tāds. Kaut kāds nodeg uz māju turēj. Skatos, jā. Pie viņa bāzes. Plumi neko neredzu. Tu jau var nomēģināt šo skatu un lidināt uz man apkārt. Oi, fuck, tu domās, tu arī laidīs, ja komandieris nebūs ananās. Jā, viens. Jā, uzspidzināju, ha-ha. Šās gabalos sašķīt. Jā. Atsējas prigals, ka čeļiem roku zotpus griežās. Ja mašīngeniem. Čeļas guļ uz zemes. Ņem no muguras, tipa, ņem lodes un rokā izlaužot pusi.
dala labi man. Es iesprūdu vagonā, artilērijus, ai nu jau tad. Viss klases aizņēmis iebies. Paldies raipumens tikai. Nav sekenderi ieroči vienkārši, what the fuck? Es esmu squad leaders. Es nezinu, kas ir squad leaders. Tu esi? Nā. Jā. Normāli ieroci. Jūt atsēs squad leaders. Celabā. Tur mājā vajadzētu patīt, tur šeļa machine guniem sēž. Par mūsēja viss sēž otrajā stāvā. O, man 7 kills, tev 4. Un tev ir vairāk punkti. Tagad man objektīvā tusē. Jep, es nav objektīvā arī šauju. Squad leaders man pret viņiem novāca. Pusautomātisks viņam bija. Lol. Nu. Trīs džekis stāv pie gloga mani paspēja nošaut, kad galvu pabāžu citā vietā. Viņi nešauj pa viņu normāli. Jā, tur viss bars stāv reāli, viņiem neies nešaut. Tanī brīdī pie tā loku respielēju, uzreiz man novāca. Ejam uz māju. Kur jums MG sēž? A, ne, tas ir mūsu MG. No mājas, no otrā stāpiem vieno nespēkšu. Da labi! Team killers, mēsls! Nevāk prieva nošaut nošaut mani, kamēr es mēģinu nobakstīt viņu. Oh, izliet ārā, 3J killreiz. Es gribu normālā klasa, bļā. Automāti šaut. Cik teams idioti mums ir. Štuka 600 reiz... Nē, štuka 900 reiz 600. Uzlikusies bija? Tāda uzlika bija, jā, pa defu. Man tā... Man bija... Hā, komandirs. Man bija 900. Kur ir ieroči? Jau, komandirs nostās un nien ieroči. Nē, tas man filmiņas nogriezis sākumā. O, dabūju M4s. Kries, kaut kur blakas? Jā, anu, nosprāk.
Cik tev ir rezolūcija tā normāla parasti? Ekrāns kāds? Tā spēle iztēpa viņu kaut kā nezinu, jocīgi galīgi. Tev, tev mašas tur 16 pret, ne 16 pret 9, to tur vajadzēja nomainīt. Man tā bija problēma. Es tev salaboju pats. Nu, man tā bija problēma. Iegāja spēlē, uzspied F11, viņš uztaisīja windowed un tad mainīja settings. Nu jā. Nā, es gribu automātu, o, komandieris nav. Es būšu komandieris, neesi. Izgriez uz startup nolikus. Kā tu viņus izgriez? Konfigā viņi ir. Kaši izgriežā. Un uzreiz meņu. I'm the master! Man down! Ja, come on, viens radio pa visu mapu ir. Wow. Es neatceros, kā es augšos kā tikko. Kurā komandā stāv? Vācieši. Fail, es uzkāpu pakšu. Ā. Vēl. Battalion, this is platoon commander. Battalion, this is platoon commander. Requesting the liaison aircraft for immediate reconnaissance. Platoon commander, ah, beidzās tieši. Bet es tikai tavs spēlnieks uz pirmā spēlē. Nu, kas par sūdi? Ah, es laikam nenomainīju otro reizi, kad mainīja rūtas. Ai. Kur tu esi? Kas tu esi? Krievu snaiperis pie mājas.